Čau! Kā jūs skai iepriekšējā nedēļā? Varbūt ir kaut kas izmainījies? Laikam cauri maskai grūti dzirdēt. Tomēr tieši maskas ir viena no lietām, kas ir mainījusies pēdējā laikā. Kopš vīrusu pandēmijas sākuma mēs redzam arvien vairāk cilvēkus ar šādām maskām. Kā arī mēs biežāk mazgājam rokas un arī dezinficējam tās. Kā arī cenšamies turēties viens no otra 2 metru attālumā. Visādas lietas mainās, vai ne? Vai tu zini, kas tas ir? Noteikti. Tas ir ābols. Bet vai zini, kāds tas izskatījās iepriekš? No kā tas ir radies? Reiz sēkliņa pārvērtās par koku. Un koks sāka ražot ābols. Un iespējams, ka arī no šī ābola reiz izaugs koks. Re, kā lietas mainās. Varbūt arī tu esi mainījies. Aizskrien ātri pēc kādas papīra lapas, lielākas vai mazākas, un pēc zīmuļiem. Un kopīgi katrs uzzīmēsim sevi, kāda mēs izskatījāmies agrāk. Varbūt kā mazi bērni. Agrāk es noteikti biju mazāka auguma, un man bija taisna mati ar čolku, un nebija arī vēl briļļu. Un kā tev liekas, kā tu izskatīsies pēc kādiem vairākiem gadiem? Paņem lapas otru pusi un uzzīmē tur to, kā tev liekas, kā tu izskatīsies. Man laikam būs ilgāk jāpadomā. Es to izdarīšu vēlāk. Lietas mainās. Koki izaug. Āboli nokrīt no kokiem. Mēs izaugam lielāki. Un pilsētas tiek celtas un kļūst arvien plašākas. Tāpat arī kūkas tiek izceptas un vēlāk apēstas. Bet kas ir tas, kas nekad nemainās? Varbūt manas brilles tās neaug un tās nevar arī apēst. Bet tās var saskrāpēties vai arī tās var saplīst. Laikam nebūs. Bet kas tad? Bet kā tev liekas? Kas ir tas, kas agrāk bija tas pats, un arī tagad ir tas pats, un arī vienmēr būs tas pats? Kas paliek nemainīgs? Tas ir Dievs. Dievs vienmēr bija, ir un būs uzticams, mīlošs, paties, visu zinošs un visu spēcīgs. Arī Bībelē, Jēkaba vēstulē, 1. Nodaļā, 17. Pantā ir rakstīts, jebkurš labs devums un jebkura pilnīga dāvana nāk no augšienas, no gaismas tēva, kas ir pastāvīgs un nav mainīgs kā ēna. Dievs nav mainīgs kā ēna mēdz mainīties. Vai Dievs vēlas, lai mēs paliekam nemainīgi? Lai mēs paliekam visu laiku tādi, kādi mēs esam? Noteikti nē. Dievs vēlas, lai mēs kļūtu līdzīgāki Jēzum. Mīlošāki, godīgāki, gudrāki, uzticamāki. Dievs vēlas, lai mēs maināmies, jo mēs, katrs, esam darījuši kaut ko ļaunu un esam grēkojuši. Esam kļūdījušies, ne tā kā Dievs. Dievs nevēlas, lai mēs paliekam tādi nekādi. Viņš vēlas, lai mēs maināmies un kļūstam līdzīgāk Jēzum, lai mīlam vairāk Dievu un citus cilvēkus. Vai atceraties stāstu par Caķeju? Caķejs bija kāds muitnieks, salīdzinoši īsa auguma. Un viņš bija darījis pār citiem cilvēkiem. Un tādā veidā viņš bija izkrāpis naudu un kļuvis bagāts. Tāpēc, ka viņš bija darījis ļaunu, citiem cilvēkiem viņš nepatika. Tad, kad Jēzus ieradās pilsētā, arī Caķejs gribēja redzēt Jēzu, bet tā kā jau minēja, viņš bija īsa auguma, tāpēc neredzēja viņu cauri cilvēkiem, un viņam nācās uzrāpties kokā. Jēzus piegāja pie koka un teica, lai Caķejs kāp zemē. Ko gan viņš gribēja teikt Caķejam? Jēzus zināja, ka Caķejs bija darījis ļaunu,
tad jau droši vien viņš gribēja sodīt Saķei. Kā jums liekas? Nē, kā jau runājām, Dieva mīlestība ir nemainīga. Pat tad, ja kļūdāmies, Jēzus gribēja iet pie Saķei ciemos. Bet ciemos taču neaicina cilvēku, kuru nemīl, vai ar kuru tu neesi draugos. Citi dusmojās, ka Jēzus draudzējās ar Saķeju. Tieši tādēļ, ka Jēzus Saķeju mīlēja ar Dieva nemainīgo mīlestību, Saķejs varēja mainīties un kļūt līdzīgāks Jēzum. Saķejs nožēloja savus grēkus, sliktos darbus un atdeva negodīgi iegūto naudu tiem, kam tā pienācās. Jēzus mīlestība nemainījās, bet Saķeja mīlestība mainījās. Tagad viņš mīlēja gan Dievu, gan arī citus cilvēkus, līdzīgi kā Jēzus. Dievs, tāpat kā Saķejam, arī mums dod otru iespēju. Mums nav jāpaliek tādiem nekādiem un grēcīgiem. Viņš mums dod iespēju lūgt piedošanu un mācīties mīlēt cilvēkus un Dievu, gluži kā Jēzus mīlēja. Un viņš mums apsola būt blakus un palīdzēt grūtībās. Mūs pasargāt. Un grūtībās viņš paliek ar mums. Kā tu varētu kļūt līdzīgāks Jēzum? Vai tu esi gatavs mainīties? Apņemies šodien izrādīt vairāk mīlestības saviem apkārtējiem un lūgt piedošanu, ja esi darījis kādam pāri. Lai arī kāds tu izskatītos pēc pāris gadiem, galvenais ir, lai tava mīlestība tevī aug arvien lielāka un lielāka un kļūst līdzīgāka Dieva mīlestībai. Pielūksim! Paldies, Dievs, par to, ka Tu esi nemainīgs un ka Tava mīlestība ir nemainīga uz mums. Lūdzu, piedod mums mūsu grēkus un ļauj mums mācīties no iepriekš pieļautām kļūdām un ļauj mums līdzināties vairāk Tev un Tavai mīlestībai. Palīdz mums šajā lietā arī nākamajā nedēļā. Āmen! Čau! Un tiekamies jau nākamajā svētdienā. Un ja Tu vēlies, Tu var nospiest laiku, un abonēt šo kanālu, lai vairāk cilvēku uzzinātu par Dieva nemainīgo mīlestību.